Gada nogalē tika apkopoti Vācijas-Baltijas tirdzniecības kameras projekta ēnu dienas metālapstrādes nozarē rezultāti. Vairāk kā mēnesi uzņēmēju un profesionālo izglītības iestāžu pedagogi ēnoja viens otru. Noslēguma pasākumā puses apsprieda savus iespaidus un secinājumus. Uzņēmēji novērtējuši sakārtoto mācību vidi. Bija pārsteigts par to, kāda tur ir vide, kādas tur ir mācību klases, kāda tur ir aprīkojuma. Tur tikai vajag gribēt un viss iespējas. Vismaz tas, ko es redzēju. Savukārt pedagogi atklājuši baltos plankumus audzēkņu sagatavošanā. Izrādās, ka servisā viņi to pat nemāk izdarīt. Tas pats elementārākais, kas ir, ko mēs it kā mācam, ja? Kas skolnieks aiziet, kad viņam pašam ir jādara, tad tu stāv klāt viņu bikst, tad viņš izdara, tad viņam aiziet, vienam pašam jāsāk darīt. Tad izrādās, ka viņš nav spējis pastāvīgi domāt, teiksim, tas tāds nedaudz pārsteigums bija. Bieži vien komunikācija starp mācības spēkiem un uzņēmējiem ir apgrūtināta. Man ir bijis tā, ka piezvana augustā, labdien, mums vajag darbinieks. Es ļoti mēģināju noturēties, lai nesāku smieties un nepajautāt, vai jūs uz biržu piezvaniet, uz skolē piezvaniet. Es saku, nu mums būs prakses, varam sadarboties un tā. Nē, jūs man nesapratāt, man vajag tagad. Un tad es teicu, lai atsūtu e-pasti. Sadarbība – labākais veids, kā uzlabot situāciju. Tas, ka skola sadarbojas ar uzņēmumiem, tas ir vislabākais modelis profesionālā izglītībā, jo skola ir izglītības iestāde, uzņēmumam vajag darbinieku, un skola lūk ir tas līdzeklis, tas ceļš, kā cilvēks var kļūt par konkrētā uzņēmuma darbinieku. Pēdējā laikā uzņēmumi par primāru uzskata tieši darbinieku, nevis aprīkojumu. Attīstītos uzņēmumos tomēr man liekas, ka prioritāte ir tas darbinieks, jo ja ir labs darbinieks, tātad būs arī visas normas sasniegtas, būs izpildīti visi kritēriji, gan kvalitāte, gan kvantitāte. Abas iesaistītās puses nonāca pie secinājuma, ka projekts ir jāturpina. Varbūt var pamēģināt tomēr mazliet vairāk pievērsties tam aspektam par iespējamo ne tikai ēnošanu, bet varbūt pat stažēšanos, un tieši skolotāju stažēšanos uzņēmumus. Plānots, ka Vācijas-Baltijas tirdzniecības kameras ēnu dienas Latvijā kļūs par labu tradīciju.